Māris Grambergs parakstās tikai zem receptes, kas radīta pārdomāti un nesteidzoties. Kā šie skaisturi – blondais eils un blondais lāgers. Bet rekur citi blondie, viņiem ar lēnumu ir maz kā kopīga. Māris alu dara lēni, citi zēni spēlē ātri, bet svarīgo nekad nesasteidz. Tai skaitā alus baudīšanu. Brūža amatavus sērija. Labs nāk bez steigas.